Re! Viss ēters ir te! Vai radusies iespēja risināt mediķu un Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas valdes konfliktu? Šodien par slimnīcas valdes priekšsādātāja amata pienākumu izpildītāja iecelts slimnīcas ārsts un neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas vadītājs Aleksejs Višņakovs. Un viņa nostādne – mēs nedrīkstam pazaudēt nevienu sanitāru, nevienu māsu, nevienu ārstu no tām komandām, kuras šobrīd strādā. Turpina Vitāns Strete. Atklātā vēstule, kas kā izmisuma sauciens ar kopā 65 ārstu parakstiem, adresēta premjeram, veselības ministrei, slimnīcas vadībai un dažādām pacientu organizācijām norāda, ka spriedze starp ārstiem un slimnīcas vadību nevis mazinās, bet gan tikai pieaug. Sarunāšanās starp konfliktējošajām pusēm bija, bet tām nebija rezultātu. Tā kā slimnīca no šodienas palikusi bez pastāvīgā valdes priekšsēdētāja, slimnīcas padome uz laiku šos pienākumus uzticējusi pildīt neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas vadītājam, ārstam Aleksejam Višņakovam, ar cerībām, ka viņam varētu izdoties atrisināt konfliktu. Pirmā informācija un pirmās sarunas, kas mums ir bijušas jau šodien, liek domāt, ka ledus ir sakustējies un ir bijušas, man liekas, pirmās produktīvās arī sarunas starp jauniecelto valdes priekšsēdētāja pienākumu izpildītāju un arī atsevišķiem kolēģiem no onkocentra. Gatavību diskutēt panorāmai apliecināja arī paši ārsti. Tapšot darba grupas, kas risinās gan jautājumus par algām, gan organizatorisko struktūru. Katrs viedoklis tiks uzklausīts un izvērtēts, teica Višņakovs. Mēs nedrīkstam pazaudēt nevienu sanitāru, nevienu māsu, nevienu ārstu no tām komandām, kuras šobrīd strādā. Un tur bez šaubām ir ļoti aktuāls jau iepriekš pieminētais atlīdzības jautājums. Kamēr tiks iecelts darbā jauns valdes priekšsēdētājs, es ar pilnu atdevi veikšu šo darbu, cik būs manos spēkos un manā kompetence, lai uzlabotu esošo situāciju. Izmaiņas vadībā raisa cerības arī veselības ministrei, kas jau iejaukusies strīdā, uzdodot atrisināt konfliktu, lai neciestu pacients. Es biju slimnīcā, redzēju, cik ļoti sliktos apstākļos viņiem ir jāstrādā, un tas nav normāli. Ne priekš viņiem, ārstiem, ne arī priekš pacientiem. Tāpēc tas ir mūsu uzdevums atrast viņiem labāko darba vidi, un, protams, arī attiecībā uz atalgojumu. Es domāju, ka tur būs risinājumi ļoti labi. Ar mediķu atklāto vēstuli iepazinies arī ministru prezidents. Tas, ko visa koalīcija labi saprot, ir, ka viena no mūsu prioritātēm ir arī veselības aprūpē, tomēr arī papildus līdzekļi skādā, bet šeit nav tikai līdzekļi, šeit ir runa par darba organizētību un kā slimnīcas vadība tiek vai netiek galā ar savu uzdevumu. Un uzmanību pievērsuši arī politiķi Saeimā. Protams, mēs no Saeimas komisijas puses arī to uzraudzīsim un sekosim līdz, kas tur notiek. Un šodien arī man bija vairākas sarunas un tā esam vienojušies, ka nākamajā nedēļā labprāt, varbūt nevis komisija, bet komisijas vadība vēlētos iepazīties ar situāciju uz vietas un Austrumu slimnīcā arī uzklausīt abas puses. Pagaidām politiķi gan vēl gaidot, kad būs rasti risinājumi un kompromisi. Ja tādu nebūšot, sekošot rīcība, piebilda apvienotā saraksta Saeimas frakcijas priekšsēdis Edgars Tavars, kura partijas pārziņā šajā valdībā ir veselības joma. Vitāns Tretivoža Pickis, Latvijas televīzija.